Pirms 33 gadiem vairāki desmiti tūkstoši iedzīvotāju no visas Latvijas devās uz Rīgu, lai barikādēs sargātu strateģiski nozīmīgas vietas no OMON, jeb speciālo uzdevumu milicijas vienības uzbrukumiem. Latvijas Republikas satiksmes ministrijas šoferim Robertam Mūrniekam bija vien 38 gadi, kad apšaudē pie Vecmilgrāvja tilta tika dzēsta viņa dzīvība. Tas barikādu dalībniekus, visus tos, kas atradās savos objektos, nevis nobiedēja, bet iedrošināja. Roberts Mūrnieks bija viens no varoņiem, kas simbolizēja tautas spēku un nesalaužamo garu. Ārā ir augsts, taču godināt barikāžu laiku tas netraucē. Kas tad vēl pieminēs mūsu tos cilvēkus, kas 91. Gadā nāca, cēlās un neskatoties arī uz augstumu laika apstākļiem, tomēr sargāja mūsu valsti, ja, pa mūsu brīvību? Katru gadu atnākot uz šeien, nāk prātā tas, ka brīvība vienmēr būs bija un būs jāsargā. Brīvība nekad nav bijusi par velti. Toreizējais Tautas frontes vadītājs novērojis, ka pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā jaunā paudze ir apšaubījusi barikāžu nozīmi un to piemiņas jēgu. Taču tagad tādas runas ir kā ar cirvi nocirstas. Ja mēs toreiz barikādes nebūtu uzvarējuši un šeit būtu cita valdība nākus tanī laikā, mēs droši vien būtu turpat, kur Ukrainā tagad, un viņiem klājas ļoti grūti. Un es domāju, ja kaut kas tam līdzīgs notīt arī šodien, rīt, lai nedod Dievs, lai nenotītu. Es domāju, atkal būs cilvēki, un mēs atkal būsim tur, kur jābūt ir. Atceres pasākumā sanākušie uzsver, ka barikāžu piemiņa ir svarīga, lai paturētu prātā brīvības cenu. Tautai, kura nezina savu pagātni, nav arī nākotnes. Artūrs Olševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.